Centrālās vēlēšana komisijas locekļiem šoreiz nebija iespējams sekot līdzi, kā no iecirkņiem saskaitītās balsis datorprogramma apkopo un nosaka Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātus. Tas izsauca atsevišķu komisijas locekļu un partiju iebildumus, pārmetot procesa necaurspīdīgumu. Vēlēšana komisijas darbam jābūt visu vēlēšanas locekļu iekļaujošākam, jo šajā brīdī, tā teikt, ir vairāk vēlēšana komisija locekļi, kas ir ar Saeimas mandātu, kura dalība īsti pat šajā procesā pat nav pat novērotais statusā. Nu, viņi ir vienkārši pilda funkcija apstiprināt sagatavotos lēmumus, apstiprināt vēlēšanu rezultātus. CVK priekšsādātāji uzsver, ka pilnīgi visiem tās pārstāvjiem bija iespēja novērot vēlēšanu gaitu un balsu skaitīšanu iecirkņos. Saulīt uzsver, ja ir vēlmi uzzināt ātrāk ievēlēto deputātu vārdus, tad jāmaina likums. Es saprotu, ka tā neapmierinātība varētu būt, ka nevarēja agrāk uzzināt provizoriskos rezultātus. Bet tur nu man jāsaka, ka mums ir jāstrādā pēc tā, kāda ir likumdošana, jo Centrālā vēlēšana komisija pilda likumus, mēs strādājam tikai pēc likumiem. Es teiktu, ja ir vēlme šo te procesu mainīt, tad nu, tas būtu jāpieņem Saeimas līmenī, būtu jāgroza likumi, un tad valsts būtu atbildīga par to, ka, teiksim, tiek pārkāpti citi akti saistībā ar Eiropas Savienību. Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldību komisijas priekšsādātājs Oļegs Burovs Latvijas televīzija informē, ka Saulīt jau drīzumā tiks aicināt uz viņu vadīto komisiju, lai pārunātu aizgājušo vēlēšanu gaitu. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.